Re, viss ēters ir te! Saslimstība ar Covid iezīmē arvien drūmāku ainu. Pēdējās trīs dienas reģistrēti vairāk nekā 1000 jauni saslimšanas gadījumi. Un ikdien tiek ziņots arī par aizvien jauniem Covid upuriem. Šodien divas dienas mirušo skaits sasniedza 11 cilvēkus dienā. Iepriekš tik plaša saslimstība reģistrētā šā gada ziemā, un Stradiņa slimnīcā jau pietrūkst gultu, kur izvietot Covid sasirgušos. Un veselības ministrija vairāk kārt mēģinājusi valdībā panākt lemšanu par stingrākiem pasākumiem slimības ierobežošanā, bet tas nav sekmējies. Un vairāk stāsta Vita Anstrate. Iepriekš izteiktās epidemiologu prognozes par situācijas pasliktināšanos diemžēl piepildās precīzi. Pēdējo trīs dienu laikā ikdienu saslimšanu apstiprina vairāk nekā 1000 cilvēkiem. Lemjot par papildu drošības pasākumu ieviešanu, eksperti ņem vērā arī saslimstības izplatības rādītāju plašākā sabiedrībā, un šodien tas ir sasniedzis skaitli 517,8. Pēdējo reizi tik augsta izplatība reģistrēta tikai februārī. Arī slimnīcās esošo COVID-19 pacientu skaits jau pārsniedzis skaitli 500. Konkrēti Paula Stradiņa slimnīcā aizņemtas visas COVID pacientiem atvēlētās gultas vietas un ir vajadzība izveidot vēl jaunas. To arī darīšot, jo aizņemtas arī visas intensīvās terapijas gultas vietas. Tas nozīmē, ja kādam būtu jānonāk šeit, vienkārši viņš šeit nevers. Nākamais solis pēc šī būtu ārkārtas situācijas izsludināšana medicīnā. Es domāju, ka tas ir nenovēršami. Tas nozīmētu, ka slimnīcas atteiktos no plānveida veselības aprūpes pakalpojumiem, un ministrs prognozē, ka tas varētu notikt jau tuvāko divu nedēļu laikā. No 11. oktobra spēkā stāsies jaunā COVID ierobežošanas kārtība, kas balstīta uz nevakcinēto iedzīvotāju regulāru testēšanos. Tomēr būtiskas izmaiņas, salīdzinot ar jau esošajām prasībām, nebūs. Un nākotnes aina ir drūma. Mūsu aicinājumi rīkoties stingrāk nav sastapušies ar atbalstu no lēmumu pieņēmēju puses. Valdība ir pieņēmusi tos lēmumus, ko ir bijis iespējams politiski vienoties. Bet, protams, ka šie pasākumi nenovērsīs strauju saslimstības pieaugumu tuvākajās nedēļās. Jau šobrīd veselības aprūpē izsludināts paaugstinātas gatavības stāvoklis, un pirmdien Covid nodaļas atkal vērs Balvu un Guldenes slimnīcu apvienībā, kā arī Tukuma, Limbažu un Lūdzes slimnīcās. Gan zinātnieki, gan ārsti ir vienmēr aicinājuši cilvēkus slimības novērst, nevis ar viņām slimot. Un tādēļ es gribu teikt, ka sabiedrība šobrīd attieksme pret ieteikumiem ir nonākusi līdz brīdim, kamēr mūsu uzvedība ir manifestējusies ar tieši pašas infekcijas izraisītiem bojājumiem gan veselībā, gan sabiedrības psiholoģiskajā noturībā. Latvijā vakcināciju pret COVID-19 pašlaik pabeiguši vien 45% iedzīvotāju. Un ar tik zemiem rādītājiem un augstiem slimības izplatības rādītājiem jārēķinās, ka pie dzīves bez ierobežojumiem tik drīz vēl neatgriezīsimies. Vita Anstrate, Aivars Erdmanis, Latvijas televīzija.